Re! Viss ēters ir te! Diriģents Andris Poga Elenso Vasanītis ideju iedibināja, un koncerta sezonas noslēdzošais punkts un jaunas sezonas gaidas ieskans ar īpašu repertuāru. Sestdienas koncertā 20. augustā Ventspils koncertzālē Latvija Nacionālā simfoniskā orķestra vērienīgajā sastāvā skanēs Skrjabina liesmojošais Prometejs. Šis ir viņa pēdējais simfoniskais darbs, ko neredz sauc par piekto simfoniju, kaut arī tas ir 20 minūšu tikai garš. Tomēr tur ir viss, tur ir gan emocijas, gan orķestra krāsas, gan skaņi, gan monumentalitāte. Pianists Andrejs Korobeiņikovs darba vēstījumu raksturo kā cilvēku esību pasaulē, kuru muzikālā varenībā paceļ tieši diriģents. Partitūra, protams, ir ļoti kompleksa, un tur ir viņš tādā īstenā franču elegance. Visas rakstura apzīmējums ir devis franču valodā, piemēram, miglaini vai kareivīgi vai sapņaini, un ļoti daudz starpkrāsu tur ir. Un, protams, tā loģistika uzliek kaut kādas savas uzdevumus, bet man jāsaka, ka orķestram šī muzika ļoti piestāv un arī tāpat laikā ļoti padodas. Ar ziņu no Bostonas pirms pāris gadiem atlidoja skaisti stāst, kā diriģents Andris Nelsons pirmatskaņo Artūra Maskata darbu My River Runs to Thee. Darbs veltīts Andrijam Žagaram. Latvijā darbu pirmatskaņos diriģents Andris Poga, piesakot arī albumu ierakstu. Ka Andris Poga brīnišķīgi to jūt. Viņš brīnišķīgi jūt tādas lielās kulminācijas un lielos viļņus. Un tādas ārkārtīgi poētiskas sajūtas. Viņam ir ārkārtīgi organiski tā tempu, dramaturģija, viss, kā viņš būvē. Jo es domāju, ka tas gabals orķestram īstenībā nav viegls. Bet man arī patīk, kā mūsu orķestrs spēlē un mūsu orķestrs solisti. Nodarbinātākajiem šajā skaņdarbā ir tieši orķestra sitēja grupa, jo viņiem ir visdažādākie instrumenti tādā diezgan sarežģītā koordinācijā. Tā kā, bet Artūrs tā ir vienmēr rakstījis savus darbus, viņš ir tiešām izmantos visu orķestra krāsu. Sapni par amerikāņu klasiķa Stīva Reiha iespaidīgo tūkstnešu mūziku izteno diriģents Guntis Kuzma, iesaistot arī Latvijas Radio kūra balsis. Jā, tur ir teiksim, zināma daļa tā konstrukcija, bet arī kurā citā muzikā mēs taču varam atrast konstrukcijas un tādu iekšējo arhitektūru. Bet man liekas, ka viņai tāds ļoti iekšē tas grūvs un tas draivs. Un kaut kā man vismaz tā muzika šķiet ļoti magnētiska, un tāpēc man bija ļoti interese pašam vienkārši to apgūt un arī izpildīt. Elenso Vasanītis atklāšanas koncertā 19. augustā varēs izjust arī kameru mūzikas smalkumu Berio un Ligeti opusos ar solistiem pianistu Rihardu Plešānovu un oboistu Egilu Upatnieku. Elenso Vasanītis koncertzālē Latvija noslēgsies svētdien ar diriģentu Aināru Rubiķu un orķestra tikšanos ar operas dīvu Emīliju De Angelo. Ilze Strenga, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.